No nākamā gada laulību varēs noslēgt bez liekām acīm, proti salaulāties bez lieciniekiem. Ar atsevišķa likuma pieņemšanu plānot piešķirt tiesības arī dievturiem laulāt ar juridisku spēku. Tā lēma Saeima, pieņemot attiecīgus likuma grozījumus. Saeima precizēja civil likumā esošo kārtību, nosakot, ka laulāšana notiek personīgi klātesot līgavai un līgavainim. Noteikts, ka līgava un līgavainis var pieaicināt vienu vai divus pilngadīgus lieciniekus, taču viņu neierašanās nebūs šķērslis laulības noslēgšanai. Saeimas pieņemtie grozījumi arī paredz, ja laulājamie pieder pie dievturu konfesijas un vēlas salaulāties pie savas konfesijas garīdznieka, kuram ir attiecīgās konfesijas vadības atļauja, tad viņus laulā pēc dievturu noteikumiem. Pirmām kārtām tas ir Latvijas dievturu sadraudzei. Šis līdztiesības status ar pārējām reliģiskajām organizācijām, kuras šobrīd tiek dēvēts par tradicionālajām. Bet es domāju, te ir vēl varbūt viens būtiskāks moments, kas ir, kad ar šo lēmumu faktiski mūsu valsts apliecina, ka mūsu tradicionālais latviešu dainās balstītais garīgais mantojums, ko sevī nes dzīves ziņa, latviskā dzīves ziņa un tajā ietvertā dievestība, tiek nolikts vienā līmenī ar pārējām pasaules lielajām reliģijām. Lai noteiktās tiesības stātos spēkā un dievturiem būtu juridiskas tiesības salaulāt, vēl būs jāpieņem likums par savstarpējo attiecību noregulēšanu starp valsti un dievturu reliģisko organizāciju.